Paredzams, ka Izglītības un zinātnes ministrijas paspārnē izveidotā komisija, kas pēta, vai masveidīgā bērnu ģībšana dziesmu un deju svētku laikā saistīta ar organizatoriskiem pārkāpumiem, strādās ilgi. Tikmēr sabiedrībā nerimst diskusijas par šo jautājumu. Parādījusies arī ideja, ka bērniem pirms šādiem svētkiem būtu nepieciešama ārsta izziņa. Kas varētu būt bijis vainojums bērnu ģībšanā un kā to novērst? Jautāsim bērnu slimību klīnikas virsārstei Ievai Puķītei. Labrīt! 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 Vakar komisijas laikā izskanēja, ka bērniem nemāca elpot dziedāšanas laikā, tāpēc arī daudzi no viņiem iespējams noģībuši. Zināms, ka arī citus gadus šādi ģībšanas gadījumi ir bijuši, bet netik masveidīgi. Vai jūs arī pieļaujat, ka viens no iemesliem varētu būt nepareiza elpošana? Nu, skaidri pierādījumi, protams, ka tam nav. Un taisnību sakot, arī bērnus izmeklējot pēc tam, neredās nekādas aizdomas, ka tieši nepareizā elpošana būtu par iemeslu ģībšanai. Nu, jāteic, ka vismaz cik man zināms, ka parastās kora stundās tāda, kā ir lielākā daļa šie te bērni, kas dziedāja, netiek speciāli mācīt elpošanu, to jau māc profesionāliem dziedātājiem, nevis amatieru koriem. Protams, ir zināms, ka elpošanas vingrinājumi palīdz pārvarēt stresa situācijas, bet, protams, arī tie ir jāveic un jāmācās pieredzējuši mediķu uzraudzībā. Tā kā, nu, šim apgalvojumam īsti pierādījumu nav šobrīd. Runājot par šo gadījumu un šiem gadījumiem, kas bija lielā skaitā bērnu dziesmu svētku laikā, kas, jūsuprāt, bija galvenais iemesls bērnu ģībšanai? Es domāju, ka viens no iemesliem bija tomēr arī stress, bet tās ir manas personīgās domas. Un, zināmā mērā, varbūt arī mums pašiem ir jāpadomā par sevi, vai mēs esam bērnus sagatavojuši šādai lielai pārslodzei, vai mēs esam iemācījuši viņiem pareizi laikā padzerties, vai mēs esam pareizi viņiem iemācījuši laikā paēst, un vai mēs esam galu galā iemācījuši viņiem arī izgulēties, jo cik vismaz zināms no maniem aptaujātajiem bērniem, protams, bērni šos svētkus ārpus mājām uzsvērt tiešām arī kāds svētkus, un vai viņi gulēja tātad pusaudžiem noteiktās 7-8 stundas, kas ir nepieciešams. Nu, es domāju, par to mums vēsture klusē pagaidām. Pie iemesliem minēt arī straujā temperatūras maiņa. Jūsuprāt, vai ir iespējama arī situācija, ka šajā lietā lielā mērā veltīgi tiek meklēti vainīgie un notikušais ir vienkārši apstākļu sakatība? Es domāju, ka mums šeit nav nepieciešams meklēt vainīgos, bet mums ir šeit nepieciešams patiešām rūpīgi izanalizēt šo situāciju, runāt ar bērniem un runāt ar vecākiem, lai šādas situācijas nākotnē neatkārtotos. Un es domāju, ka šeit ir tas galvenais, kas vispār veselības sistēmā ir profilakse, tātad bērnus saulēcīgi sagatavot tādām situācijām, nevis meklēt vainīgos, jo neviena ārsta zīme neglabs kādu bērnu no ģībšanas, kurš, teiksim, gan karstuma dēļ, gan pārmērīgās arī savas atbildības dēļ, jo, kā mēs zinām, bērni ir ļoti atbildīgi, un tas bija ļoti atbildīgs pasākums. Jā, jūs jau pieminējāt ārsta zīmes. Ir arī šajā sakarā izskanējusi ideja par to, ka var būt bērniem, kas dodas uz šādiem lieliem svētkiem, kur paredzēta pamatīga slodze, būtu nepieciešams kādas medicīniskās izziņas, un tas arī varbūt ļautu mediķiem rīkoties operatīvāk, ja gadījumā tiešām svētku laikā kādam paliek slikti. Vai tad jūsuprāt, tas nebūtu pareizākais risinājums šajā gadījumā? Redzat, vismaz pēc patreizējām ziņām, kādas ir mūsu rīcībā par tiem bērniem, kas bija nonākuši slimnīcā, mums nav datu par to, ka noģībuši būtu tieši bērni ar kādu jau zinām hronisku slimību, kuriem būtu šo te svētku rezultātā noticis slimības pārsinājums. Tādu datu mums pat labam nav. Līdz ar to neviena ārsta zīme neglābs no apstākļu kopuma, ja, ka bērns nav padzēries, ka bērns ir noguris un tāpēc viņš ir noģībis. Es domāju, tas būs vairāk formāls pasākums, bet kas gan ir ļoti svarīgi, tas ir strādāt iepriekš ar bērniem jau pieminētās kustības, fizkultūras, lai bērni būtu fiziski izturīgāki un spēcīgāki, un lai būtu arī spēcīgāki turēties pretī stresam tādās saspringtās situācijās. Es domāju, ka tas ir daudz, daudz svarīgāk nekā formāla ārsta zīme. Vai jūs varat piekrist tādā gadījumā, ka tas, kas notika šajos skolēnu un dziesmu deju svētkos, varbūt vispār liecina par to, ka bērnu veselības stāvoklis kopumā
pasliktinās. Tieši tāpēc, ka viņi pārāk maz kustas, varbūt pārāk daudz sēž pie datora. Tā ir tāda tendence, kas vienkārši šogad spilgtāk atspoguļojās, jo tas laiks mainās. Es domāju, ka tas būtu tāds šobrīd spekulatīvs apgalvojums. Mēs nevaram vainot bērnus, ka viņu veselības stāvoklis ir tik ļoti slikts. Es drīzāk varbūt to vērtētu par tādu sagatavotības trūkumu, nevis kopējā bērnu veselības stāvokļa pasliktināšanos. Protams, ka ir zināms, ka šobrīd mūsu vidū ir daudz bērni ar kroniskām slimībām, jo medicīnai attīstoties, protams, mēs, protams, viņus labāk izārstēt, un mēs viņus iesaistam sabiedrībā, viņiem nav jāsēž mājās, un tāpēc mēs nevienu nedrīkstam arī ierobežot, piedalīties svētkos, ka bērnam ir kāda kroniska saslimšana. Es domāju, ka šajās situācijās bērniem tās tieši ir pozitīvas emocijas piedalīties pasākumos, nevis viņus izolēt slimības dēļ.